Kaspara Dubras pozitīvās COVID-19 analīzes bija pārsteigums viņam pašam. Jā, saaukstēšanās simptomu aizsargam bija jau iepriekš, bet trīs iepriekšējās analīzes bija negatīvas, tāpēc šķita, ka tā tiešām ir pārasta saaukstēšanās. Man bija iesnes un temperatūra 37,5, 37,8, jā, un vājums arī bija. Pagāja kādas 4-5 dienas un man palika labāk. Jā, un tad mēs komunicējām ar klubu ar izlasi, kad es tomēr došos uz izlasi. Aizbraucu nodot testu vietējā slimnīcā, viņš parādīja man, ka es esmu negatīvs. Sarunājam, ka došos vēlreiz uz Kijevu, to testu veikšu speciālajā laboratorijā, kurai ir sadarbība ar UEFA. Nodevu to testu un pēc kādām 5 stundām man atbildēja, ka es esmu tomēr pozitīvs. Analīžu veikšana katrā vietā atšķiras. Arī Ukrainā reizums analīžu uztriepa deguna dobumā ievietot dziļāk, bet reizēm tikai pakutinot deguna nāsi. Iespējams, tāpēc arī analīžu rezultāti atšķiras. Paņēmu kupēju vilcienu uz Aleksandriju, lai nevienam nemaisītu, ja, un esmu viens izolēts ar kupēju 5 stundas līdz Aleksandrijai un uz mājām. Tagad jau sēž 4 dienas, man liekas, mājās un vēl nebija ārā. Ģimene ir turpat uz vietas Aleksandrijā, ja? Jā, mēs esam visi kopā un pats interesantākais, ka gan sievai, gan meitai nekāda simptoma vispār nav. Un tomēr es esmu visu laiku, 100% laiku kopā ar viņiem, jā, un mēs guļam un visu daram kopā vienā dzīvoklī un nekāda vispār simptoma nav. Tā kā, nu, godīgi nevar saprast, kā tas vīrus pārdodas tālāk un tā tālāk. Dubras komandā Aleksandrija, kas spēlē Ukrainas premjerlīgā, saslimuši teju visi spēlētāji. Nākamā spēle Ukrainas līgā paredzēta šo svētdienu, bet Kaspars uzskata, ka līdz nedēļas beigām vienkārši nebūs tik daudz spēlētāju, lai varētu iziet laukumā. Šodien Kasparam jāveic atkārtots tests. Ja tas būs negatīvs, varēs sākt domāt par atgriešanos treniņos. Viens spēlētājs no komandas, kurš bija ar komandas, viņš vienīgais ir negatīvs un viens masieris, man liekas. Pirmais spēlētājs mums bija Vārsers, kurš saslims. Viņš izlasē tagad bija Ukrainā. Viņš aizbrauc no klubu uz izlasi, izlasē viņam parādīja pozitīvā. Viņš nosēdēja 2 dienas Francijā ar nacionālo izlases ar Ukrainas viesnīcā un nolika atkal testu un viņam negatīvs jau. Tā kā sanāk pēc plāna, es esmu nākamais, kam jābūt negatīvais rezultāts un cerams, ka viņš notiks. Un tālāk jau visai komandai, jo viņi drusku vēlāk sāka jūs to simptomus. Es biju otrais komandā. Latvijas izlases spēle Kaspars noraudzījās televizora ekrānā. Par neizšķirt pret Fērsalām nav ko sist plaukstas, bet bija redzamas pozitīvas iezīmes, it sevišķi standarta situācijas spēlēs. Dubram pēdējais gads izlasē nebija viegls. Iepriekšējā treneris Slaviša Stojanoviča vadībā tikai pēdējās spēlēs parādījās komandas cīņas spars. Tieši komandas savākšanā pie iepriekšējā trenera liela loma bija arī Kasparam. Uz to laiku sanāca, ka ir jauns treneris, viņš man ielika par kapteini vēl, jā, un to smagāko nāstu, vai kā pareizi pateikt, vajadzēja visu man nest, jā, un tās spēles bija izgāstas, tas noteikti, es 100% atbalstu to, ko saka cilvēki. Bet, nu, jāsaprot arī spēlētājus, jā, atnāk jauns treneris, jā, viņš man liekas, līdz galam vēl nebija sapratis, un viņš gaidīja, ka mēs esam no top 5 līgām spēlētāji, mums neko nevajadzēs tikai ielikt sastāvu un spēlēt. Jā. Un man liekas, ka bija drusku nesaskaņas gan ar treneri, gan komandu, jā, un tas viss futbolā nav nianses mazās.